Nu, kad tu zini, ko tu vari. Šeit tiešām tas viss ir. Vajag paši. Šķiet ļoti interesanti. Ļoti patika. Man ļoti patika. Man patika bija. Jautri pavadīts laiks un jauni draugi, protams, un zināšanas. And to meet some other people, other countries. Pamazām tikai iepazīstu šo brīnišķīgo pasauli un visu šo te veidojumu. Iegūt daudz ļoti labu draugu, daudz informāciju. Vajag forši. Es tevi mīlu. Vēl savādāks vecums dzīve arī mazliet. Iegūt zināšanas. Tā ir fantastiska iespēja. Tas noteikti ir piedzīvojums gan jauniešiem, gan viņu vecākiem. Realizēt savas lietas un savas idejas. Vienmēr ir kustīga, diezgan strauja, interaktīva. Labākais ierocis, pozitīvais, lai to visu realizētu. These students that are like us. Ir neliels nogurums, jo bija daudz informācijas. Piedzīvojums ar pieredzi. Jā, negribētu kāpt mājās. Forši. Ir vērts. Šis stāsts vispār kāds iesākās. Aģentūra? Labdien, es tā kā neesmu pieteicies, bet uz konsultāciju nāku. Pie kā? Nu, par projektu rakstīšanu. Ok, nākšu. Labdien! Labdien! Es gribēju iesniegt projektiņu. Jā, ļoti jauki no kādas organizācijas. Mēs no Talsu jauniešu biedrības. Eiropas Savienības programma Jaunatne darbībā ir neformālās izglītības programma, ko Latvijā administrē Jaunatnes starptautisko programmu aģentūra. Evo, Māri, man ir pasūtījums. Vienu beigu grib uzzināt, kas ir Jaunatne darbībā. Wow! Forši! Kur tu esi? Pie Laternas? Evo, viņi te patās netālu, lai šaujam. Šaujam! Un esiet laipni aicināti iepazīties ar mūsu jauno salmu draudzeni. Vismaz viens cilvēks, kurš mūsu ikdienā uzklausa un nesaka neko pretī, kas ir milzīgs retums. Un mūsu draudzenei Katrīnai mēs gribam pastāstīt lietu, kas tad ir Jaunatne darbībā. Un pirmām kārtām ir jāpasaka, ka tā ir iespēja tiem jauniešiem, kuriem ir kaut kādas idejas, domas realizēt savus projektus. Tā ir iespēja jauniešiem iekļauties sabiedrībā. Un jāsaka, ka atklāti nav nevienas citas tik neformālas programmas, kas piedāvātu tik milzīgas iespējas, sākot no mākslas, beidzot ar militāriskām struktūru vienībām mežā. Jā, un šī ir lieliski iespēja ar savu darbību piedāvāt sev un citiem izaugt. Tātad jūs redzat, ka mēs esam paaugušies, bet mēs ceram, ka tie cilvēki, kas vēl joprojām piedalīsies jaunatnē, varēs izaugt tikpat gari, gan augstumā, gan arī savā domu lidojumā. Tātad augstāk, plašāk, vairāk.
Neformālā izglītība jauniešu apmaiņas projektos ar formālo izglītību, kas ir skolā, atšķiras varbūt ar to, ka tā ir vairāk vērsta tieši uz dalībnieku personīgo izaugsmi, uz viņu viedokli, attieksmi pret lietām, atšķirīgām kultūrām, citiem dalībniekiem un viņu iecietību. Otra būtiskā atšķirība ir tā, ka neformālā izglītībā izmanto interaktīvas metodes. Jo būtiskākais ir tas, ka dalībnieki var mācīties nevis no skolotāja, no kāda, kas stāv priekšā un stāsta, kā ir patiesībā, bet dalībnieki mācās darot, mācās izmēģinot lietas, mācās diskutējot, sarunājoties par to un tādējādi veido gan savu viedokli, gan arī patiesībā ietekmē otra cilvēka viedokli, lietām, tēmām un dzīvi. Bez neformālās izglītības jauniešu apmaiņā svarīga ir arī starpkultūra izglītība. Tas nozīmē to, ka, piemēram, nepietiks, ka jūs uzņemot 3 citu partneru jauniešus Latvijā, vienkārši izrādīsiet Latvijas skaistākās vietas, dabas objektus un tā tālāk, bet ir svarīgi, lai šajā apmaiņā visām valstīm iespēja parādīt savu kultūru, pastāstīt par sevi un tādējādi katram rodas priekšstats par visu piedalošos valstu atšķirīgajām iezīmēm un īpatnībām. Viens no projektu veidiem ir starptautiskās jauniešu apmaiņas. Jauniešu apmaiņa ir iespēja jauniešiem no dažādām valstīm satikties un izpētīt kādu sevi interesējošu tēmu, kopā dzīvojot, diskutējot par to caur dažādām interaktīvām spēlēm un nodarbībām. Un caur to uzzināt gan par sevi, gan par citām kultūrām, gan par šo tēmu. Nu jā, tā ir jauniešu apmaiņa. Iedomājies, tu atver leduskapi, tādu, kuram tu nezini saturu, un tad tu skaties. Tad tev ir kaut kāds tur holandas siers, vai tad tur ir kaut kāds Krievijas siers, tad tev tur ir vēl kaut kāds pūdēts siers, tad ir viens, kas mazliet smirda, tad tev ir dažādi tomāti, tādi zaļāki un netik zaļi. Man liekas, tas arī ir tā jauniešu apmaiņa, ka tu atver tādu kā leduskapu vai jebko, un tad tu vari ieraudzīt visādas dažādas lietas, ko tu vari nobaudīt, saprast, patīk, uzzināt, kas tev patīk vai kas nepatīk, tādā formā. Eiropas komisija arī diezgan strikti ir pateikusi, kas nav jauniešu apmaiņas. Un jauniešu apmaiņas nevar būt koru salidojumu, sporta sacensības, kas arī notiek starptautiskas, un tā ir laba lieta, bet tās nav jauniešu apmaiņas, un tās nevar tikt iesniegt šajā programmā. Tāpat laikā katrā jauniešu apmaiņā var tikt izmantota dziedāšana, dejošana, kopīgi arī sportošana brīvajā laikā, bet tas nevar būt galvenais. Viss projekts nevar būt vienkārši koru salidojums, kurā jūs kopā dziedat. Jauniešu apmaiņas ir starptautisks projekts, un līdz ar to katrā projektā jābūt arī vismaz 2 partneriem no 2 dažādām valstīm, bet tikpat labi var būt arī 3 partneri, 4, un tas atkarīgs no tā, cik daudz partnerus jūs varat atrast, ar cik lielu grupu jūs varēsiet noorganizēt šo savu apmaiņu, un jo vairāk valsts, jo grūtāk, jo katrs ir jāsazvan, jāpārliecinās, ka katrs varēs ierasties, un tāpēc to vajag tā pārdomāt, vai esat ar mieru uzņemties milzīgas grupas organizēšanu. Jauniešu apmaiņā var piedalīties jauniešu vecumā no 13 līdz pat 25 gadiem. Un tas labais ir tas, ka nav svarīgi, kādas šiem jauniešiem ir atzīmes skolā un cik labi viņi runā angliski vai citās svešvalodās, bet tas, vai viņiem ir interese par šo projektu tēmu, vai viņi grib piedalīties. Tik traki nevajag, ka jūs iesaistat vienā projektā jauniešus gan 13 gadīgus, gan 25 gadīgus, jo viņiem nav daudz kopīgi tēmu un būs daudz labāk, ja jūs vienā projektā, pieņemsim, iesaistīsiet jauniešus 13, 15 gadus vecus, un tad cits projekts varbūt būtu tikai studentiem. Tā.
Svarīgi atcerēties to, ka katrai grupai no katras valsts ir vajadzīgs arī jauniešu līderis. Tas ir jaunietis, kam ir vismaz 18 gadi, jo viņam ir jāuzņemās atbildība par visu pārējo grupu. Ja, teiksim, gan lidostās, gan ar dokumentiem, gan veselības ziņā un tā tālāk. Bieži vien šie līderi iesaistās arī programmas vadīšanā. Teiksim, pārējie piedalās aktīvi, bet viņš ir tas, kas varbūt uzdod uzdevumus, jautājumus, vada diskusiju, lai vieglāk iet uz priekšu apmaiņa. Jauniešu apmaiņā jābūt iesaistītiem vismaz 16 dalībniekiem, bet tāpat laikā var būt arī projekti, kuros ir līdz pat 60 dalībniekiem. Tie ir tādi lieli projekti, un tos mēs iesakām īstenot tikai tām organizācijām, kam ir liela pieredze jauniešu apmaiņu projektu īstenošanā, jo ir jāzina, kādus pasākumus rīkot, kā tik galā ar tik lielu jauniešu grupu. Svarīgi ir pieminēt arī to, ka no katras valsts jābūt vienādam jauniešu skaitam. Tas nozīmē, ja jums ir divpusējs projekts, jums ir divas valstis, piemēram, Latvija, Polija, tad no katras valsts jābūt ar vismaz 8 dalībniekiem. Jauniešu apmaiņa var būt no 6 līdz 21 dienai. Un tāpat kā pie partneru skaita, arī šeit mēs vienmēr iesakām nesteigties un neuzņemties to lielāko apjomu, jo 21 diena tā ir gara programma, un tad ir jāzina labi, kā to saplānot. Un tiem, kas raksta projektu pirmoreiz, mēs iesakām pat pilnīgi mierīgi iztikt ar 7, 10 dienām un ne vairāk. Tas, kas nav stingri noteikts, tā ir tēma un jomas, par ko šim projektam būtu jābūt. Projekti var būt par visdažādākajām tēmām, sākot ar vides aizsardzību, kultūru, mākslu, jebkas, kas interesē pašus jauniešus, kas ir iesaistījušies projektos. Laba partnerība programmas izpratnē ir tā, ka visi partneri ir vienlīdz iesaistīti gan programmas izstrādē, gan varbūt tieši apmaiņas vietas izvēlē, gan grupas sagatavošanā pirms apmaiņas, gan arī tajā, kā jūs pēc tam izstāstat citiem cilvēkiem, tā saucamajā rezultātu izplatīšanā un izmantošanā. Visiem partneriem vienlīdz ir jābūt iesaistītiem visos projektu posmos. Tad, kad jūs izvēlaties jauniešu apmaiņas ilgumu, tad ir svarīgi ņemt vērā, vai jūs tās dienas varat aizpildīt ar dažādām aktivitātēm. Un faktiski ar to arī vajadzētu sākt, ka jūs vienkārši sarakstat no pirmās dienas līdz pēdējai, ko jūs pa dienām un pat pa stundām darīsiet. Teiksim, pirmajā dienā vajadzētu atstāt vietu iepazīšanās pasākumiem, jo jaunieši sabraucot no dažādām valstīm noteikti pirmajā dienā netaka uzreiz varēs sākt sarunāties un jutīsies droši stāstīt, ko viņi domā par citām jau svarīgākām un nopietnām tēmām. Tāpēc pirmo dienu pat var visu pavadīt iepazīstoties, saliedējot grupu un uzzinot vairāk viens par otru. Un tad, attiecīgi, nākamās dienas jūs visi varat veltīt izvēlētās tēmas, apskatīt caur dažādām interaktīvām spēlēm, diskusijām. Varbūt ir uzaicināts kāds interesants cilvēks, kas var pastāstīt savu pieredzi tajā jomā un tam līdzīgi. Tā kā jums apmaiņa ir gandrīz nedēļu gara, ir ļoti saprotams, ka jūs paredzat arī brīvo laiku. Var apskatīt dažādus kultūras objektus, dabas objektus, skaistas Latvijas vietas, bet tam jābūt samērotam un tā nevar būt 2-3 dienu gara ekskursija, jo tad vienkārši eksperti jums neapstiprinās projektu. Ļoti svarīga lieta katrā apmaiņā ir arī izvērtēšana. Gan, teiksim, paredzot tādu lielu, nopietnu gala izvērtēšanu, kad programmas beigās jūs veltat veselu pusdienu izejot cauri visam, kas ir padarīts, cik daudz jaunieši ir iemācījušies, sapratuši un uzzinājuši arī par dažādām atšķirīgām kultūrām. Tāpat var arī šo izvērtēšanu darīt katru dienu, lai vienkārši saprast, vai dalībnieki tiek līdzi tempam un programmai vai nav par intensīvu, jo tad arī grupas vadītāji vēl var programmu mazliet pielāgot katras grupas vajadzībām.
projekts nav tikai pati apmaiņa. Projekts ir gan sagatavošanās, var, teiksim, veidot dažādas mājas darbus pirms apmaiņas un gatavot priekšnesumu par savu valsti. Tad ir šī pati apmaiņa, un pēc tam ir projekts nebeidzas ar to, ka dalībnieki aizbrauc mājās, jo ir svarīgi tas, ka katrai grupai arī pēc atgriešanās savā skolā, pilsētā, universitātē vajadzētu pastāstīt arī citiem par to, ko viņi ir iegūši šādā projektā, kāpēc ir svarīgi un kāpēc ir vērtīgi piedalīties tādā jauniešu apmaiņā. Tad, lai to pastāstītu, lai to varētu labāk izdarīt, ir atļauts un ir speciāli naudiņa paredzēta tam, lai varētu izveidot dažādas foto izstādes, jaunas mājas lapas, varbūt tikšanos ar vietējiem iedzīvotājiem un tā arī pastāstīt par piedzīvoto šādā te projektā. Jaunieši dažādi atrod partnerus. Ir jaunieši, kas ir piedalījušies starptautiskās apmācībās un semināros, un tur ir satikuši cilvēkus, kas pārstāv dažādas organizācijas, skolas vai jauniešu grupas, un tad viņi jau viens otru pazīst un vienkārši vienojās par to, ka viņi kopā izstrādās projektu. Bet citreiz ir tā, ka jūsu jauniešu grupā ir ideja, bet jums nav partneru. Un tad jūs varat meklēt arī partnerus ar mūsu palīdzību, aizpildot speciālu veidlapiņu, un mēs jau caur saviem kontaktiem un citām aģentūrām palīdzam atrast tos, kas arī ir ieinteresēti šādā tēmā. Mūsu mājaslapā ir pieejamas veidlapas gan latviešu, gan angļu valodā, jo tā kā jums ir partneri ārvalstīs, iespējams, ka jūs vispirms aizpildīsiet šīs veidlapas angliski, jo tas jums palīdzēs arī tādējādi vienoties par dažādiem svarīgiem jautājumiem. Piemēram, kad notiks projekts, kurā valstī jūs uzņemsiet viņu, kāda būs programma, kā jūs nodrošināsiet, ka jaunieši iesaistīti. Vārdu sakot, jūs kopīgi izlemsiet visas atbildes uz visiem paredzētiem jautājumiem. Ja jūs iesniegsiet savu jauniešu apmaiņas projektu Latvijas aģentūrā, jums tāpat būs jāaizpilda veidlapas latviešu valodā. Tas nozīmē, jūs kopā ar partneriem esat izstrādājuši angliski, jums vienkārši tie paši jautājumi ir jāiztulko latviski. Projekts var iesniegt pie mums 5 reizes gadā. 1. februārī, 1. aprīlī, 1. jūnijā, 1. septembrī un 1. novembrī. Tas nozīmē, ja jūs neesat paspējuši kaut ko līdz galam pabeigt uz vienu datumu, jūs zinat, ka droši pēc 2 mēnešiem būs nākamais iesniegšanas termiņš, un jūs varēsiet paspēt pabeigt visu, kas nav bijis. Tāpat arī, ja gadījumā ir iesniegts un ir kaut kādas kļūdiņas dēļ vai nepilnību dēļ noraidīts, jūs varat uzlabot projektu un iesniegt to atkal. Tas nav tā, ka ir viena iespēja, ja nav izmantot, tad nekā. Tad, kad projektu vērtē, eksperti pievērš uzmanību dažādiem, protams, jautājumiem. Faktiski izlasa visu pieteikumu, bet tas, kam visvairāk pievērš uzmanību, ir tas, vai projekts vispār ir neformālās izglītības projekts, jo Eiropas Savienības programma jaunatņu darbībā ir tieši neformālās izglītības programma. Jaunieši mums bieži jautā, kā es varu uzrakstīt projektu, es to nekad neesmu darījis, un tikai jaunietis, man nav tādu specifisku zināšanu. Pirmkārt, mēs dažādā veidā cenšamies palīdzēt. Mēs aicinām visus arī un iesakām nākt pie mums uz konsultāciju, vai, ja nevar atnākt, teiksim, dzīvo tālā pilsētā, var rakstīt e-pastu, zvanīt pa telefonu. Vēl mēs rīkojam dažādus seminārus tiem, kas nekad nav īstenojuši projekts, kurā var satikt citus tādus pat jauniešus, jau apmainīties ar idejām un pastīties, kā citi ir aizpildījuši, un mēs cenšamies arī parādīt dažādus piemērus par jau esošiem projektiem. Vēl arī mūsu mājaslapā ir apkopota gan informācija par jau notikušiem projektiem, par dažādi derīgi ieteikumi, visbiežākās kļūdas. Un tāda ļoti, ļoti noderīga lieta ir lietotāja rokas grāmata, programmas vadlīnijas, kurās ir faktiski apkopot visi svarīgākie
svarīgākie noteikumi. Gan jau minētais dalībnieku skaits, gan kā projektu izstrādāt, par kādiem jautājumiem vajadzētu aizdomāties, un to noteikti vajadzētu izlasīt pirms projekta iesniegšanas. Konkrēti tev ieteikums. Ja tev kāds saka, kaut kur jāiet, tad nekur neej. Sameklē jauniešus, kas kaut kur izdarījuši. Pajautā viņiem, kur ir tas, kāpēc viņi to izdarīja un ko viņi no tā dabūja ārā. Un tad paņem tos pašus jauniešus savā komandā un izdariet vēl kaut ko brīnišķīgu. Izmantojiet resursus, kas jums ir. Un tad viss notiks. Tātad senā labā patiesībā tas, kas dara, tam sanāk. Kas nedara, tas guļ. Tātad daram. Ja organizē projektu, tad vēl viena lieta, ko nebaidīties, ir aiziet līdz aģentūrai un pajautāt padomu tiem cilvēkiem, kas tur strādā, jo tad var noskaidrot daudzas lietas, kas pēc tam palīdz projektu realizēt daudz vienkāršāk. Tad, kad jūs apmeklējat kādu projektu ārpus Latvijas, noteikti paturiet prātā, ka iespējams šajā projektā varētu būt kāds labs partners kādam no jūsu nākamajiem projektiem. Ļoti pārdomāt varbūt to struktūru. Kāda būs programma un lai viņi nebūtu pārāk noslogot un nebūtu pārāk brīvi. Pat ja tev nobrūk autobusu ceļa vidū un tu vairs nezini, kur iet, tad ir rast arī kaut kāda labuma no tā. Varbūt, ka tev tieši tur vajadzēja tā palikt un tai grupai varbūt tas veido grupas dinamiku labāk vai grupu, sadraudzējas labāk vai jebko. No visi, kas notiek, atrast rezultātu. Jā, un īstenībā sāc varbūt tās ar visvienkāršāko. Sāc ar savu vietējo projektu, kas ir programmā Jaunatne iniciatīvas projekts. Pēc tam dodies uz starptautisko līmeni, dodies uz apmaiņām. Varbūt tās, ja tu gribi pavisam kaut ko piedzīvot tādu, kas bieži vien mainīs tavu personību un tavas domas, ka tev 20 gados nav jābūt mašīnai, labam darbam, augstākai izglītībai, bet ka cilvēku vērtība ir kaut kas vairāk, dodies Eiropas brīvprātīgā darbā. Tātad paņem savu iespējais astes, kā saka zivī, un sāc viņu ēst.